Re, viss ēters ir te! Bijusi kara pilsētiņas Krundas novadā pamazām pārtopa par reģionālu līmeņu poligonu, kas būs īpaši piemērots militāriem treniņiem pilsētvidas apstākļos. Poligonu galvenokārt izmanto zemesardzes 4. Kurzemes brigādes un sabiedroto valstu karavīri un zemesargi. Pašlaik poligonā tiek īstenoti 4 projekti un vairāk stāstīs Krundas televīzija. Pie militārā poligona Mežaina ieejas mūs draudzīgi sagaida sunīti ar militāru vārdu – rota. Viņa ir pirmā, kas sajūta svešu nācēju. Poligona teritorija no Skrundas novada pašvaldības aizsardzības ministrija pārņēma pērnā gada janvārī. Pēc aptuveni pusotra gada poligona nepilns 54 hektārus lielā teritorija iegūsi jaunus vaibstus. Bijušās kara pilsētiņas teritorijā šobrīd tiek īstenot 2 projekti. Daudz stāvēkām tiks salaboti jumti, logos stiklus nomainīs slēģi, savukārt tās ēkas, kuras laika zobs ir sabojājis neatgriezeniski, tiks nojauktas. Nojauktu ēku vietā, lai nepalik šeit tukša vieta, mums iznāks, vairs nebūs pilsētiņa, būs tukša vieta. Plānojam ļoti īsā laikā uzbūvēt atpakaļ vieglas konstrukcijas ēkas, kas atbalstīs mums kauju apdzīvotā vietā. Lai imitētu reālu pilsētu vidi atstāts arī ābeļdārs, sakopts dīķis, kas veido dabisko aizsargu šķēršli. Arī teritorija iepretim attālākajām bijušām dzīvojamām ēkām pamazām tiek atkarota no aizauguma. Tīri kādu inženieru uzskatām pilsētu, kādu inženieru šķērs, kādu inženieru būs, paši savām rokām, tad karavīram jāmāk uzbūvēt, lai izdzīvot krīzes gadījumā. Šī gada sākumā aizsardzības ministri iegādājusies bijušajai kara pilsētiņai līdzās esošo skolas ēku, kura pārtaps par mācību centru. Pirmajā projekta kārtā tiks nomainīti logi, durvis, vienā ēkas spārnā būs kosmētiskais remonts. Iepriekš mums bija, ka katrā bataljonā notikās mācības dažādāk pieejotām lietām, bet lai to darītu centrāli un tas būtu pārskatāms, man bija nepieciešams šādas te infrastruktūra, kur cilvēkiem palikties. Mežainas teritorija izvēlēta arī par vietu, kur veidot militārā transporta ekspozīciju. Tajā ir tehnikas vienības, kāds izmantots Latvijas armijas atjaunošanas laikā 90. Gada sākumā un kalpojuši zemesardzei tās pirmajos gados. Šobrīd te ir 13 transporta līdzekļi, bet apzināts ir ap 50, kas papildinās šo ekspozīciju. Katrā zemesardzes bataljonā bija šeit automašīna Latvija, kuru mēs pagaidām vēl neredzam muzejā, bet komandieris man katru reizi, kad satiek, viņš man atgādina, vajadzīgs atrast Latviju. Tad varbūt tās kāds var palīdzēt mums ar Latviju, jo diezgan bija izrūsējuši, kas bija mums saglabājušies, ka viņi atdot ir uz utilizāciju. Šobrīd norit darbs pie poligonu paplašināšanas ar vairākām šautuvēm, lai arī ikdienā poligona teritorija sabiedrībai slēgta, sazinoties ar Skrundas novada pašvaldību var aplūkot militārās tehnikas ekspozīciju. Tāpat tiek rīkots atvērto durvju dienas un dažādu pasākumu skolēniem. Viens no tiem foto orientēšanās jau septembra vidū. Ieva Benefelda, Lants Peršavičs, Skrundas televīzija.